Krauze pret Krauzi. Sarunu vakars ar muzikāliem elementiem 5 raundos. Ar TV personībām Arni un Valteru Krauzēm sarunāsies vakara vadītājs Ojārs Rubenis. Mūziķu grupa Kristapa Krievkalna vadībā. Tiekamies visā Latvijā. Jūrmalā, Ventspilī, Liepājā, Jelgavā, Ulbrokā, Cēsīs, Rīgā. Krauze pret Krauzi. Ar smaidu par nopietno. Nopietni par smieklīgo. Biļetes meklējamas biļešu paradīzes kasēs.